Re, viss ēters ir te! Drošībai Latvijas austrumu reģionā Latgalē nepieciešami uzņēmēji un darba spēks. Tā šodien valdības sēdē Ludzā uzsvēra pašvaldību pārstāvi. Kas jau darīts un kas vēl jāpaveic Latgales attīstībai, par to šodien diskutē ministri. Sēdē Ludzā līdzi sakoja Dinija Jemeļjānova. Militārās infrastruktūras attīstība pie Daugavpils un Rēzeknes, depo un žoga būvniecība, virkne speciālu atbalsta programmu uzņēmējiem. Ir vien dažas no lietām, ko 5 stundu garumā ministri prezentēja pulcējoties Ludzas novada domes sēžu zālē. Stiprinot Latgales reģionu, mēs stiprinām visu Eiropas Savienības un NATO telpu un, protams, arī visu Latvijas telpu. Pierobežas pašvaldību pārstāvju ieskatā, drošību jāstiprina rūpējoties par to, lai šeit būtu, kam dzīvot, strādāt un radīt darba vietas. Kā palīdzēt mūsu uzņēmējiem, mūsu iedzīvotājiem pārvarot krīzi, bet, protams, mēs arī šodien nevaram nedomāt par tālāku mūsu valsts vai novada attīstību. Skaidrs, ka tagad, piemēram, tas pierobežas pašvaldībām, te jautājums par to, cik mēs būsim pievilcīgi uz šo brīdi, arī šajā geopolitiskajā situācijā, cik mēs būsim pievilcīgi uzņēmējiem, lai viņi nāk investē šeit. Viens no veidiem, kā to veicināt, ir Latgales reģiona attīstības rīcības plāna īstenošana. Tā vērtē Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Plāns līdz šim veicinājis bezdarba līmeņa samazināšanos un privāto investīciju dubultošanos salīdzinājumā ar situāciju, kāda bija pirms 3 gadiem. Tāpēc līdz gadam ir jāizplāno, kā to turpināt. Mēs zinām, ka ilgstoši Latgales reģions ir bijis vidēji zemāk attīstīts nekā citas Latvijas teritorijas. Līdz ar to šīm te investīcijām ir jābūt daudz mērķētākām. Latgalē pēc administratīva teritoriālās reformas esot izremontēts vairāk ceļu nekā citos reģionos, šeit pieejama īpašu grantu programma, ko var saņemt jaunie uzņēmēji. Vēl sēdē šodien plaši apspriesti energo resursu pieejamības un ražošanas jautājumi. Latgales pašvaldību vadītājiem atzīstot, ka par iespējām veidot vēja parkus vai arī izvietot saules baterijas, aktīvāk interesējas privātie investori. Tie gan ir tālējoši plāni. Savukārt šī gada ziemai vēl jāiepērk resursi. Latvija Energo šobrīd jau ir publiski, kā saka, gatavs piedāvāt, un šodien satiekot arī jūsu pašvaldību vadītājs, viņi apliecināja, ka viņi arī šos, varētu teikt, piedāvājumus vērtēs un savus iepirkumus atkal izsludinās un iegādāsies dabas gāzi. Tikmēr Latgales pašvaldību, kā arī iedzīvotāju un uzņēmēju, nereti draudzīgākā attieksme pret šobrīd saimā par agresoru valsti pasludināto Krieviju, sēdē apspriesta vien garāmējot. Tomēr tas, lai esam vienota valsts arī attiecībā uz Krieviju, ir svarīgi, atzīmēja premjers Krišjānis Kariņš. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.